Skrundas novada pašvaldības ideja ir rīkot ekskursiju iedzīvotājiem atsaukšies 17 novada ļaudis. Gida pienākums uzņēmusies domas priekšsēdētāja Loreta Robežniece. Ideja, ka arī šādi var rīkot tikšanās ar iedzīvotājiem, aizgūt no Valmieras un Kuldīgas novada pašvaldībām. Tā ir iespēja klātienē parādīt paveikto, kā arī atbildēt uz iedzīvotāju jautājumiem neformālā gaisotnē. Maršruta apmēram 4 stundu ilgajai ekskursijai nebija izstrādāt viegli, jo rādāmā esot daudz vairāk. Kriterijs ir tas, parādīsim vietas, ko mēs pēdējā gada laikā esam sakārtojuši, ieguldījuši un kas ir tāds citādāks, varbūt nekā citos novados. Vispirms ekskursanti piestāja Skrundas vidusskolā, tā kā šobrīd pirmskolas izglītības iestāde rekonstrukcijas dēļ ir slēgta, bērni pa dienām uzturas citās novada izglītības iestādēs. Viena no tām ir vidusskola, tur mazajiem ir speciāli piemērotas telpas. No 351 skolēna, kas mācās Skrundas vidusskolā, 18 ir 6 gadnieki. Tāpat iedzīvotāji arī apskatīja nesen izremontētās skolas telpas. Pagājušā gadā pavasarī mēs sakārtojam galvenās kāpnes. Šajā gadā uz doto momentu ir tā, kad es domāju, ka mēs noteikti 100 punktu, mēs remontēsim visus koridorus. Paldies, ka atbraucāt! Skrundā izveidots arī uzņēmēja darbības laukums, un arī Nīgrācē ekskursanti apskatīja skolu, kas ir novada vienīgā ekoskola. Te izveidots arī viens no Latvijā retajiem klinču kāpšanas torņiem. Savukārt Oskara Kalpa Krudbāru sākuma skola pirms neilga laika bērnu trūkuma dēļ tika slēgta. Te gan vēl darbojas bērndārs grupiņas, un bijušās skolas ēkai bojā palīdz neaiziet, te izvietotais jaunsardes un informācijas centra Kurzemes novads. Pārcēlāmies šeit pagājušā gadā, taisam nometnes, ikdienā uzturamies, vienmēr sakot, šeit ir reģionālais jaunsardes centrs Kurzemē. Šī ir vieta, no kuras sākās neatkarības cīņas, un tāpēc arī aizsardzības ministrija šo vietu izvēlējās, kā tāda, jo šī vieta ir vēsture. Savukārt Raņķu pagasts vienmēr lepojies ar savu skaisto atpūtas birzi Ventas malā, kas ik gadu tiek arvien vairāk labiekārtota. Te ir vieta arī aktīvās atpūtas cienītājiem, jo ir iespēja iziet pārdomu labirintu, līdzsvara baļķi, iemēģināt roku bowlingā. Kā pareizi, jā, tur šitā. Es tik domāju, mēģināt. Vai noturēties ķekatās. Jā, ko? Jā, nav, tā. Cik labi! Ir doma, ka mēs ar vienu viņu papildināsim, tāpat tās gar Ventas to malu tur ir tagad jau sakārtots izpļauts un jau normāli var iziet vēl tiltiņš. Jārekonstruē Rudbāržu skolu Nīkrācē. Nu kaut kas superīgs, kaut kas tas superīgi pavadīt. Es gan domāju, jā, pa dārziņu rušināšos, bet nē, paldies, super! Arī Dats Pušīlo, kur Raņķu pagastā ir kultūras darba organizatore, bet dzīvo citā novadā, izmantoja iespēju iepazīt Skrundas novadu. Katrā vietā bija kaut kas, kas man pārsteidz. Es nebiju bijis Rudbāržos tajā varoņa zālē, nu, cik tas viss ir sakopts, un es saprotu, ka tur viss notiks, un tie pagrabi, cik skaisti tie ir saremontēti. Tāpat Nīkrātas skola, nu, es esmu bijis viņā, bet daudz gadus atpakaļ, un kā viņi tur ņemās un darbojās, un burtiski katrā vietā, kā ceļi tiek laboti un savest kārtībā, tas arī ļoti būtiski ir, un es domāju, pilnīgi katrā vietā ir kaut kādi skaistumi un labumi, un tiešām viss notiek. Ekskursija noslēdzās bijušajā militārajā pilsētiņā, kur nu ir izveidots militārais poligons Mežaina, un tas atrodas aizsardzības ministrijas īpašumā. Šobrīd te notiek teritorijas sakopšanas darbi, tā ir paplašināta ar līdzās esošo 6,3 hektāru lielo īpašumu Saulstari, kur savulaik atradās Skrundas otrā vidusskola padomju armijnieku bērniem. Šeit tiks rīkots arī zemesargu tradicionālās sacensības pludmales volejbolā Jāņu kavus, tāpat tiks ierīkots armijas tehnikas muzejs. Izmaiņas piedzīvojas arī plašā teritorija, kur savulaik bija militārā pilsētiņa. Ir divi projekti. Viens projekts ir palīga ēkas, kas ir vienstāvīgas, kam bojāt jumti. Tagad tie pārsegumi bojāt, tā viena daļa tiks nojaukta, bet lielākā daļa tiks saglabāta. Un šeit notiksies kauja apdzīvotā vietā. Mēs trenēsim savus puišus. Pēc ekskursijas ik viens atzina, ka šādi pasākumi būtu jārīko vēl. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.